Re, viss ēters ir te! Un par palīdzību Ukraiņiem turpinot, daudz viet Latvijā plāšu iedzīvotāju atsaucību guvis aicinājums Ukrainas aizstāvjiem liet ierakumu svecis. Un sveču liešanā šodien iesaistījās arī Baltijas valstu prezidenti. Un plašāk stāsts Dāvids Freidenfelds. Igaunijas un Lietuvas prezidenti šovakar pirms došanās māju kopā ar Latvijas prezidentu pēc tikšanās Rīgas pilī viesojās Āgens kalna tirgu. Viņa lēja ierakumu sveces, kur svējā neizdziest un rada pietiekamu karstumu, lai uzsildītu maltīti. Šīs sveces nonāks Ukrainas aizstāvju ierakumos. Igaunijas prezidents norāda, ka pirms gada nebūtu iedomājies, ka šādas sveces šogad lies īsi pirms svētkiem. Es esmu šo jau reiz darījis Igaunijā, ilgu laiku atpakaļ, bet tik un tā. Es nevarētu iedomāties, ka šodien šo darītu priekš Ukraiņiem. Mēs visi esam bijuši vairāk kārt Ukrainā. Mēs saprotam, kāpēc tās ir vajadzīgas un tāpēc tās arī taisām. Protams, šis ir tikai piemērs. Tas nav salīdzināms ar to, cik daudz šādu sveču vajag. Līdz šim Ukraiņiem palīdzēts daudz, un šīm svecēm svētku gaidās ir ne tikai praktiska, bet arī simboliska nozīme. Saka Latvijas valsts prezidents. Mēs arī esam sirdi kopā ar Ukrainu. Un tas ir tāds simboliska palīdzība Ukrainai, ka mūsu sveces degs Ukrainas ierakumos, kur viņi tagad cīnās par savu brīvību. Pēc sveču liešanas prezidents šeit pat Āgens kalna tirgū baudīs tepat pārdotu Ukrainas gaumē gatavotu boršču. Dāvids Frenenfelds, Ivo Veis, Latvijas televīzija.